Re, viss ēters ir te! Visu gadu krāta nauda ceļojumam vai jaunam telefonam. Daudzās krājkasītēs sakrātais šodien ziedots citam mērķim – Ukraiņu bērniem. Labdarības maratonā dod 5 līdz šodien 6 ziedoti bija vairāk nekā 230 000 eiro. No Doma laukuma, kur atrodas dod 5 stikla studiju, turpin Madara Līcīte. Monētu pie monētas, banknotes un ziedojumu trauks pildās. Vairākas ģimenes ziedojumos atnesušas krājkasītes, jo nav labāka mērķa kā palīdzēt otram. Bērns izdomāja, kad sakrās gada garumā un ziedos kādu labdarības pasākumam. Līdz ar to šodien pienāca tā diena, ka mēs ģimeni atbraucām un noziedojām. Nezinām, cik mēs nesaskaitījām, bet jā, viss cik naudiņi. Cik jau laiku bijāt krājuši? Ja nemaldos, tā kādus gadus 4-5, pat drusku kaut ko piemetam, bet tad kādu laiku tā kā novatām mierā to visu, atstājām, bet no krājumiem atkal ārā izvilkām to savu lielo kārbiņu un domāju, ka tagad vēl nekā. Jūs reizes skaidrs, ka vajag palīdzēt tieši Ukraiņas bērniem? Jā, protams, nu kur citur vēl to naudiņu atstāt, lai tiek labākiem mērķiem, jā, nu, ja vajag, tad vajag, jā. Nu šeit rakstīts, ka piedzīvojam, mēs krājām naudiņu, bet šobrīd mēs izdomājam, ka svarīgāk ir noziedot. Cerēsim, ka ar šo naudu varēsim atbalstīt Ukraiņu bērnus. Olga ir no Mariupoles. Sākoties karam ar ģimeni devusies bēgļu gaitās un tagad dzīvo Lietuvā. Šodien atbraukusi ekskursijā uz Rīgu un pirmais gājiens bijis uz Doma laukumu, lai palīdzētu saviem tautiešiem. Jūs esat tik lieli malači, pat mazākā kapeiciņa ir ievērojama palīdzība Ukrainai, kurai ir vajadzīgs atbalsts, un mēs to ļoti labi zinām. Ir ļoti patīkami redzēt izkārtas Ukrainas karogus un to, ka tiek vākta palīdzība Ukrainai. Iemesli kādēļ ziedot, katram ir savi, taču visiem kopā ir cerība, ka atbalsts iepriecinās un palīdzēs no kara bēgošajiem bērniem un viņu ģimenēm. Mēs tikko ieradāmies Rīgā, tā kā mēs tikai tik daudzreiz zinām, ka tā ir labdarības akcija Ukrainas bērniem. Un, jā. Speciāli nācāt? Jā, speciāli atnācām. Un tagad mēģinām izdomāt, saprast, kas tī īsti notiek, un tad izdomāt, cik ir jāziedot. Ziedojumu Doma laukumā var nodot līdz 22. decembrim, kad noslēgsies ziedojumu vākšanas labdarības akcija Dot 5. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.